Re! Viss ēters ir te! Turpinoties karam Ukrainā, arī Latvijas pilsoniskā sabiedrība aktīvi meklē veidus, kā palīdzēt Ukraiņiem. Šodien noslēdzās tiešsaistes ideju hackathons Hackforce, kur dažādi jomu speciālisti nāca klajā ar idejām Ukrainas iedzīvotāju atbalstam. Un plašāk Iļa Skozina sižetā. Ir tāda ļoti liela bezspēcības sajūta. Mēs redzam, ka Ukraiņi cīnās, es teikšu, mūsu visu vārdā. Un mums, parastiem iedzīvotājiem, sauksim to tā, tās iespējas viņiem fiziski palīdzēt ir dažreiz šķiet, nu, gandrīz nekādas. Tā sajūtas par karu Ukrainā apraksta Līva Pērkone. Viņa ir organizējusi hakatonu Ukrainas atbalstam. Ar šo svešvārdu apzīmē doma apmaiņas forumu, kur cilvēki sanāk kopā un mēģina rast risinājumu kādai problēmai. Līva saka, ka hakatons organizēs, lai Latvijas cilvēki varētu atbalstīt Ukraiņus viņu cīņā ne tikai naudā, bet arī graudā. Ir dizaineri, ir radošie cilvēki, kas spēj to ideju ieterpt kaut kādā vēstījumā. Līga Reita ir strateģiskā plānotāja reklāmas aģentūrā. Ikdienā viņa palīdz uzņēmumiem labāk sasniegt biznesa mērķus caur komunikāciju un reklāmu. Viņa strādā pie interneta vietnes Shop Ukraine, Ukrainas mazajiem uzņēmumiem, kuri kara dēļ vairs nevar nopelnīt. Runa galvenokārt ir par amatniekiem un apģērbu dizaineriem. Platforma ļaut apkopot Ukrainas uzņēmumus, ar kuriem sadarboties vai kurus atbalstīt. No otras puses nāk tas patērētājs un klients, kas caur mūsu platformu atklāja šos te uzņēmumus un varbūt necerot, ka viņš tūlīt saņems to preci, viņš tomēr veic pirkumu šī te mazā uzņēmēja mājaslapā un tādajādi tā naudiņa viņiem aiziet tūlīt un tagad un viņi var viņu izlietot tiem līdzekļiem, kas viņiem ir vajadzīgi šobrīd visvairāk. Savukārt idejas delivery help autori saprata, ka ir daudz cilvēku, kuri ir gatavi Ukraiņu ģimenēm iedot vajadzīgās preces, taču viņiem nav iespējas šo palīdzību nogādāt bēgļiem. Tādēļ tika izdomāts risinājums, kas ir līdzīgs ēdienu piegādes aplikācijām. Mēs piesaistām vienkārši šoferus, kas brīvajā laikā ar savu vieglo mašīnu vai ar savu busiņu ir gatavi vienkārši ņemt tās mantas, savākt. Viņa kartē redz, kur jābrauc, kam kas pietrūkst, paņem, ielādē mašīnā un aizved uz to vietu. Kopumā hakatonā tika atlasītas 7 idejas, kuras rītdien 16:00 to autori prezentēs tiešraidē, kas būs skatāma TechChill Facebook lapā. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.